Bet man vienmēr tā sāpi, ko man vienmēr gribas pateikt, kultūras ministrijā. Lielākais visu veidu deģenerāciju, tā saucamo integrāciju un vispārējais tādu, nu, es domāju, tādu morāli un kulturāli destruktīvu procesu virzītājs. Tā ir ministrija, kura 10, nu jau es brutāli teikšu, 11 gadus jau atrodas šīs te Nacionālās apvienības pārziņā. Nu, un tad tu gribi tā uz to vēlēšanu laiku vai kaut kādos sociālos tīklos, nu, tu palaid kaut kādus tur asos zēnus, kas tur spridzina verbāli, jā, runā spārnotas frāzes, un tūlīt latvieši mēs saņemsimies tur visu okupantu ārā, kā saka, Krievu mājās, latvieši Latvijā un tam līdzīgi. Un te... Pasakiet man, kā lai lasot šos ziņas, atceroties mūsu vecvecāku stāstus, neienīst šos okupantus. Es viņus ienīstu. Okupēkļiem nav vietas Latvijā, un es ceru, ka vienu dienu Latvijā visi bērni varēs uzaugt tādā vidē kā Aldis Gobzems, kur 95% ir latvieši. Es ceru, ka arī Ventspilī, Rīgā un Daugavpilī latviešu bērni varēs uzaugt šādā vidē. Šobrīd tas nav, un kamēr okupants staigās pa mūsu zemi un svētīs savus okupēkļus, tikmēr mūsu bērni dzīvos naidā. Es negribu novēlēt to mūsu bērniem. Pēc pāris dienām deputāts Jānis Iesalnieks Twitterī atvainojās par savu runu, lai gan latviešu tautai lojālie taču saprastu latviešu tautas sāpi, un viņiem atvainoties ir pilnīgi lieki. Izskatās, ka Jānis tomēr nebija pārliecināts par savu runu. Un tajā pašā laikā tajā reāla politikā, nu tu teiksim tā, tu ir tajā kopējā straumē. Tu neesi nekas, tu neaizstāv nekādas nacionālas intereses. Tu tieši pretēji. Jā. Kultūras ministrijas pakļautībā ir sabiedrības saliedētības komisija un integrācijas politika. Kultūras ministrija piešķir līdzekļus no valsts budžeta ultraliberālam portālam Satori un žurnāla Rīgas laiks izdošanai krievu valodā. Kultūras ministrijas pāraudzībā esošā Nacionālā bibliotēka tiek izgaismota par godu Praidam.